laikā, bet visā tajā laikā, kad atrodas Rīgā. Sunim saimniekam ir jākontrolē savu suns visu to laiku. Kā pirmā vingrinājumā jūs redzēsiet kontekstu ir vadīšana no tā. Ja kāds no rīta redzēja pirmo grupu, kur šis attālums bija 5 metri. Šeit attālums ir daudz lielāks un līdz ar to ir sunim palīdz ar žestu. Pieciņu vogļu pustējiet. Par katru papildu komandu tiek noņemta atzīme. Я так вот с вами. Надо вернуться, надо уже нет, что забыла. Стоять первое. А я сразу цел с просто мастер, нам сейчас. Ну, сами их знаете, кушать не знаю, сколько тоже. Un sunīm apmēram pusminūtes laikā ir jāatrod īstais kociņš, jāatnas, un pēc pirmā pietrusīma tas jāatrod saimniekam. Tāpēc sunīm ir jāatstājas pie šī konusa, un tad jāgaida no norādošā komanda, kurā, uz kuru pusi viņam jāatrod, kurš apakts ir jāatnas. Pēc tam pēc iespējas taisnu un ātri jāatskan pie saimnieka, un pēc pirmā pietrusīma apakts jāatrod. Un mainot kustības virzību. Sunim ir jābūt ārkārtīgi uz rīta. Un jāsaprot, ko no viņa prasa, bet tam saimnieks iet ne tikai uz priekšu. Bet viņi ļauj, vai tas jūtīgi sastājēt nečinājās? Tas sunim ļoti sarežģīt. Nā nav tā, kas to dakāzo, lai šitā pirmajā ležēt Lada v ukrītī. Kā jūs redzat, šis sunītis visu laiku kustina asti. А на Влада спрашивал только что. Komandas tiek dotas tikai ar balsi, nekādu papildu žestu netiek pieļauti. Suņiem jau patīk striet pēc dažādiem priekšmetiem. Grūtākais ir tas, ka to drīkst darīt tikai pēc atļaujas. Tiek vērtēts gan ātrums, gan precizitāte. Un, protams, pēc pirmā pieprasījuma priekšmets ir jāatrod. Apstādināts ar komandu, un pēc tam viņam būs jāturpina atkal kustību. Atālums ir ļoti liels, tie ir 20 metri. Вот козёл. Сколько мы с ним бодались? В пятницу, да? Тя пусакая саймник кайс. Он любит и узвалиги. Я контактаюсь с саймник. Саймникс не дрикс. Дот папил командос. Лейцот погрезирус. Суним ир. Я любит узвалиги. Я вайро с корпус грезирус. Я дрит с резе. Arī apstājoties papildus komanda netiek dotas, sunim pašam ir jāapstājas un jāapsēžas kreisajā pusē. Viņš nedrīkst aizskriet uz priekšu vai palikt stāvi. Arī apgriežoties riņķī, komanda netiek dota. Šeit jūs redzat lēnu, kas sunim nemaz nav tik vienkārši. Viņš nedrīkst aizskriet uz priekšu, viņam ir jāpiemērojas arī saimnieka lēnai gaitai. Un jāpaliek kreisajā pusē. Šajā redzam, pamats, nepredpastīt, ja tas sastāvs kvadrātās. Ne iet pārāk tālu no saimnieka, ne arī pārāk tūk. Viņš nedrīkst pārāk tūk. Viņš nedrīkst pārāk tūk. Viņam ir jāiet tieši blakus. Suns nedrīkst lēkāt, suns nedrīkst atpalikt vai arī aizskrīt uz priekšu. Viņam ir ļoti jāuzmanās uz pagriezieniem, jo tas viss notiek straujāk, arī uz apstāšanām.
lai neaizskrītu tālu. Un vēl vingrinājumā iekļaut ir pagriezieni uz vietas. Miniatūra. Saimnieks griežas uz vienu vai otru pusi un sunim ir jāieņem pozīcija blakus, arī spirot soļus sāņus vai atpakaļ. Šie ir tie elementi, kurus māca pavisam jau maziem sunīšiem, kuri tikko sāk apmācību, jo tas ļoti palīdz komunicēt ar saimnieku, iegūt labu kontaktu, sunis kļūst uzmanīgs, skatās acīs un mēģina noķert, kas nu tagad būs jādara. Сацензивас суми элемент лайка на брикс. А, видимо, слушай, ещё не слышно пахо. Скорее было не слышно, да? Словам. Ещё же сейчас не расслышал просто. Когда сумеем ше весь элемент